Mēs darām, cik varam, bet problēma ar jauniešu, kuriem ir garīgās attīstības traucējumi, iekļaušanos darba tirgū nemazinās, tā atzīst Pelču speciālās internāta pamatskolas attīstības centra direktora Ināra Oļena. Pelčos papildus mācībām jaunieši var apgūt arī galdnieku vai pavāru palīgu garodu, sadarbojoties ar uzņēmējiem, ja otro gadu izdodas īstenot darba vidē balstītu apmācību. Tāpat jaunieši ar Erasmus Plus projektu palīdzību mēnesi strādā ārvalstu uzņēmumos. Skolā ir arī 4 mācību uzņēmumi, tomēr problēma ar vienu ir aktuāla, lai arī jaunieši varētu strādāt, darbā viņus neņem. Šobrīd Latvijā ir vairāk nekā 50 speciālo skolu un lielākajā daļā mācās audzēkņi ar garīgās attīstības traucējumiem. Patiesībā par šo problēmu man arī vedināja domāt vecāki, jo kādā no izlaidumiem vecāki pienāca man klāt un prasīja, nu, direktori, mēs šodien esam laimīgi, skaisti, bet jūs taču saprotat, ka mūsu bērniem nav rītdienas. Un patiesībā tas bija tāds pietiekoši liels stimuls, kas man pamudināja darīt kaut ko labu, lai bērniem pēc skolas absolvēšanas būtu nākotne. Manuprāt, varētu būt šī kāda mentora programma, tāda programma, kas sagatavot cilvēks, kas būtu tāds vidutājs starp skolas absolventiem un uzņēmējiem. Daudz arī ir jāizdara ar sabiedrības informēšanas jomā, jo katras sabiedrības demokrātijas indikators ir tieši spēja pieņemt cilvēks ar īpašām vajadzībām. Pasaulē ir pierādīts, ka ir apmēram 2% jebkurā sabiedrībā ir cilvēki ar garīgās attīstības traucējumiem. Un ja mēs paskatāmies bērnu skaitu Latvijā, teiksim, izglītojamo skaitu, un mēs rēķinam, tad vidēji tā arī ir, ka mēs skatāmies, tad ir apmēram 1,96 līdz 2% bērni ar garīgās attīstības traucējumiem. Lai pievērstu vairāk uzmanības šai problēmai un meklētu risinājumus, skolā tika rīkota konference, tajā ar savu pieredzi dalījās speciālisti no Krievijas pilsētas Pleskavas. Te šādiem jauniešiem ir iespēja dzīvot patstāvīgi dzīvokļos, pavadonis palīdz tik galā ar dažādiem sadzīves darbiem, tāpat viņiem ir iespēja strādāt uzņēmumos vai veikt to pasūtījumus. Mēs radām apstākļus, lai cilvēki ar garīgās attīstības traucējumiem varētu dzīvot parastos apstākļos. Tas nozīmē, ka viņiem tāpat kā visiem ir savas mājas, tāpat kā visi katru dienu iet uz darbu, tāpat kā visiem tiek plānots izējumās dienas. Statistikas, cik jaunieši ar garīgās attīstības traucējumiem pēc skolas iekārtojas darbā, Latvijā nav. Apkopoti dati, ka darba attiecībās ir 24% cilvēku ar īpašām vajadzībām, lielākoties ar vieglāko invaliditātes grupu. Kā uzlabot nodarbinātību, domā arī pašvaldību sociālajos dienestos. Mums Liepājā šobrīd notiek process, ka Liepājā būs specializētās darbnīcas blakus dienas centram. Viena daļa apmeklē dienas centru un viena daļa ir spēja, kur ir vairāk spējīgi un ir vairāk prasmes apgūvuši, tie varētu būt nodarbināti. Tas ir kompleks jautājums, un arī šeit tie aizmetnīši ir bijuši un pastāv jau šobrīd, bet lai viņus izmantot, jāmainās ir gan tam ceļam, kā šis cilvēks tiek sagatavots un kur viņš atrodas, gan darba devēja attieksmē, gan sabiedrībai, kas ņem dzīvo kaimiņos, gan pašai ģimenei. Tur no visām pusēm ir kaut kāds mazs kripatiņi jāpieliek, lai tas labi darbotos. Šobrīd procesā ir vēl tāda atbalstītā darba iespēja, kas Latvijā šobrīd nav, bet kas būtu ļoti nepieciešama. Darbā ievadītājs, darbā vadītājs, tāds mentors. Šobrīd Latvijā pakāpeniski notiek deinstitucionalizācijas process, kurā paredzēta arī dažādi atbalsta pasākumi cilvēkiem ar garīgi raksturu traucējumiem. Ieva Benfelda, Lanspēršavicis, Skrundas televīzija.